Elvi Florbola līga vīriešiem šodien ceturtdaļa fināla spēle starp Florbola klubu Kuršu un Lielvārdu svienībām. Un pa labo malu piespēlē uz priekšu, bet tālu netiek. Bārti! Ļoti skaisti izspēlēta kombinācija no Lielvārdas puses. Un šie Toms Akmeņlaugs būs pirmos vārds Lielvārdas sastāvā 15. Minūtē. Nu, stipri līdzīgi vārti vienam no vakardienas goliem, kad arī liepājnieki pa kreiso pa labo malu centās sākt uzbrukumu. Bomba tika pārtvērta, sekoja ātras pretuzbrukums. Nu šeit šī tā epizode. Jā, nu un Lielvārdi pat neiegūva skaitlisko pārsvaru, trīs cilvēki aizsardzībā. Rezultāts, kad bija ļoti rezultatīvi mači, vakar jau mēs par viņiem informējām, tad nu varētu teikt, ka tāds sākums bikls. Uzreiz vēl viens ļoti bīstams moments un uzreiz arī vārti. Un vēl vieni vārti, un vārti gūmums tiek ieskaitīts. Pagāja burtiski 20 sekundes, un tāpat 15. Minūte. Un rezultāts kļūst 2-0 Lielvārdas komandas labā. Bet tad nesaprašanās vārdu priekšā bija. Metiens šeit aktīvi cīnās ar Valpēteru. Bomba atkal Blindam. Borg Erkmans labi nospēlēja aizsardzībā. Neizdodas bumbu dabūt tālāk par laukumu centra un liepājniekiem. Lielvārdi atkal var uzbrukt. Uzbrok atkal caur Blindu. Blinds piespēlē. Vārti! Un iemet Toms Akmeņlaugs vārti. Izkusta smirkli pirms vārta gulumu, bet trāp izspēlē gal galā. Toms Akmeņlaugs būs otros vārts šīs dienas spēlē. Sodīja Bargi ar gūtajiem vārtiem par šo noraidījumu viesi. Un rezultāts trešās trešdaļas ievadā kļūst 3-0. Nu, savilka Blinds uz sevi un nepārvietoja. Šoreiz iespējams kādu. Un 4-0. Un 4-0. Lielvārdi turpina graut. Sandrs Virsnīcis bija vārdu guvējis, atkal labi izspēlē. Šoreiz jau vienādos sastāvos. Nepaskatījos laiku, iespējams tā pati 4. Minūte. Jebkurā gadījumā tādas vaļības kā vakar Lielvārdi vairs nepieļauj. O, Šervits cīnījās vārdu priekšā, bet nu tur. Uz priekšu nu, neveicis ar šo saspēlu. Un būs noraidījums. Un bolīts būs. Un bolīts. Pret to Akmeņlaugu. Garā. Vārtu stabs. Noskanēja. Noskanēja vārtu stabs. Šoreiz mazliet pamainīja to uzbrukumu izspēlu. Vārti! Atkārtot smetienus no vārta priekšu Atu Blindu izpildījumā. 13. Minūte. Atis Blinds arī gūst savus otros vārtus šajā spēlē. Nu, samainījās pozīcijām. Akmeņlaugs iet ārā, Blinds iet iekšā. Patiesībā neko sarežģīt neizdarīja. Šeit viņš ir vēl nogaidošā metiens un uzreiz iet uz atlaibušo pretinieku. Mums pēdējā minūte, otrajā trešdaļā. Aizsargājas samērā labi arī. Un vārti. Akmeņlaukam hat-trik beidzot. Nu, jā, met cepurs laikam ir laukumā. Lielvārdē, ja nav žēl, vajadzētu mest cepurs. Nu, Akmeņlaugs izniekoja 2-3 iespējas gūt savus trešos vārdus šajā mačā. Pat varbūt no nedaudz izdevīgākām pozīcijām šeit velkošs. Jā, Tēmēts mērķēts tik tālajā devītniekā. Jānis Mūrnieks bija šiem metiena autors. Viens pret vienu Kostas sevis un vai jā, būs bolīti noteikti. Jā, tā arī ir. Man novēlējumu komandas neizpildīja. Nav. Šajā duelī uzvar Vārtsargs. Bermans Siliņš vai metīs mati? Trapa! Nu, Siliņš iemet savu golu, savu pirms golu.
nepaliek salsā puķītis. Es domāju, tas ir nepatīkams spēles beigās vārtsargam ielaist vārts. Uz savu garu uz norādīto soliņu, bet precīzāk sakot uz krēslu, nepaliek tāds blīns. Jā. Pēdējā minūte mums aizrit trešajā trešdaļā un vārti. Izspēlē līdz meķenam. Un vēl Pēters ir vārta autors numurs 38. Jā, Mikus vēl Pēters, jā, ļoti skaisti būtie vārti. Realizēts skaitiskais vairākums trešās trešdaļas pēdējā minūtē. Septiņu viens ir rezultāts, ar kādu vadībā ir lielvārds šajā spēlē, sērijas ceturtajā spēlē, nu, pēc kuras rezultāts un spēle līdz ar to ir galā, šķiet. Jā, spēle ir galā. Es atvados, bet Jānis gan vēl ne. Nē, es neatvadīšu, mēs vēl noskatīsimies apbalvošanas ceremoniju, noskaidrosim šīs spēles labākos spēlētājus.